Re! Viss ēters ir te! Aicinājums likvidēt visas vecās partijas un dibināt īstu tautvaldību. Kas iet greizi un kā to labot? Režisors Alvis Hermanis 1-1. Sveicināti! Liels prieks! Apsveicu ar jauno teātra sezonu, kas tuvojas jūs un visus skatītājus. Sākot sarunu, atsauc uz jūs kā teātra režisoru, jūs sakat, ka jūs ļoti mīlat provocēt un liet ugunskurā benzīnu, lai skatītājs domātu. Un daudzi, ļoti daudz tie, kas lasa, ko jūs rakstat sociālos tīklos, viņi saka, pēdējā laikā Alvis Hermanis to benzīnu lej nežēlojot. Kā tā? Pamēģinām. Droši. Mūsu mājās televizoru neskatās. Es tāpēc bišķi paskatījos, nākdams šurp un parunājos cilvēkiem. Un man vispār radās tāda sajūta, ka mēs esam kolēģi. Ka es kā teātra speciālists jūs izjūtu kā kolēģi. Jo man liekas, ka jums te ar kaut kāds drusku teātris notiek. Teātris notiek. Jā, ka jūs izliekaties, es nezinu, jūs tomēr baigi kurinat par to diezgan tā bez kautrēšanās par valdošām partijām, un ka jūs tā izliekaties, ka jūs esat sabiedriskais mēdījis, ka jūs drusku izliekaties, ka jūs esat objektīvs žurnālists, un tā vispār tas tā diezgan uzkrītoši. Jums tā neliekās? Man patīk šīs izrādes pirmais cēliens. Es gribu teikt, ka es strādāju kopā ar kolēģiem, kas ir profesionāli žurnālisti, kas strādā labi, ļoti labi un izcili. Bet es respektēju tiešām jūsu viedokli. Nē, es arī papētīju, kā tās finanšu plūsmas iet uz mēdiem, tā skatos sabiedriskiem mēdiem un tiek jau savējiem. Tas jau ir diezgan acīm redzams un tam līdzīgi. Bet es galīgi negribēju jūs apvainot pilnīgi. Kādā gadījumā es to neuzskatu personīgi. Skatītāji saprot, kā es šo sajūtu sarunu redzu, negluži tā ir kaut kāda intervija ar žurnālistu, bet man liekas, jūs tomēr pārstāvat kaut kādu konkrētā valdošo partiju. Valdošo varu. Tā. Es sapratu jūsu nostāju. Paldies. Un starp citu, jūs to darat ļoti labi. Ļoti labi. Varam palikt, Herman kungs, labs sākums, bet paliekam pie tā scenārija. Ir raidījums 1-1, es uzdodu jautājumus, un jūs atbildat. Jūs tā kā tēlos, ka jūs esat žurnālists. Pamēģiniet tēlot, ka jūs kaut ko saprotat no politikas un atbildat. Tas bija tā kā uzbrauciens? Nē. Īstenībā bezmiet divi politiķi, kas ir Krievs nolikuši pie vietas, kā reiz ir aktieri, neaizmirstam, Reigans un Zeļenskis. Es viņus nesalīdzinu ar sevi, bet viņi abi bija aktieri, un viņi vienīgie, kas spēja turēt pretī Krieviem. Tas ir mans jautājums. Atbildot vēlreiz, vai jautājot vēlreiz par to ugunī, to benzīnu liešo ugunskurā un ļoti aktīvo pozīciju, drosmīgu viedokli. Kas tam ir par iemeslu? Kas bija impulss ļoti aktīvi vērsties šobrīd un nākt tādā radikālām idejām? Es mēģināšu tā bildi uzzīmēt. Es sākšu varbūt sagadīšanās pēc. Mani brālis, kurš Latvijā ir diezgan pazīstams, jo viņš ir īstenībā galvenais speciālists, kas saprot par analītiskām tabulām, par ekonomikas, socioloģiju, salīdzinošām tabulām. Un es viņus dabūnu visas redzēt. Kaut kā tā sanāk, ka tur visu laiku Latvija ir vai nu pēdējā vietā, vai nu tur kuļās starp Bulgāriju un Rumāniju. Tātad viņi vairs neskaitās pie Baltijas valstīm. Tad Latvija ir Balkānu valsts, lai visi saprastu. Jo no Baltijas valstīm viņi ir atpalikusi jau tā bezcerīgi pilnīgi. Pavisam nesen ekonomikas ministrijai, es zinu, tika uzdots atrast vismaz vienu tabulu, kur tā Latvija nav kaut kur pakaļā. Veselu nedēļu man stāstīja, viņi svīzdami meklēja tabulu, atcēla visus darbus, meklēja to tabulu un tā ir neatrādā. Es gribu pateikt vienu svarīgu teikumu. Manuprāt, Latvijā pašlaik ir ieslēgts
pašiznīcināšanās režīms. Un, ja kaut ko radikāli nemaina, tad būs ļoti slikti. Un tas slikti ir tā, ka tie tautsaimnieki un uzņēmēji, ar kuriem es runāju, beidzamā laikā, viņi saka, ka kādu laiku tāda nīkulīga degradēšanās, viņi notiks tā lēzeni, pirms viņi kaut kad gāzīsies. Bet tas notiks tā ļoti lēzeni. Līdzīgi tā kā lēni tajā bezdibinī mēs ieslīgsim. Līdzīgi kā skeletons. Vienīgais sporta veids, kur mēs esam pirmā vietā, jo braukt no kalna lejā, pie tam galvu pa priekšu, tur mēs esam čempioni. Vairs jau skeletonā mēs neesam pirmā vietā. Tad arī tur vairs Dukuri. Bet objektivitātes pēc. Es arī apskatījos tabulas. Protams, ka mēs ļoti lēni attīstamies, bet pēc iekšzemes koprodukta, kas ir kaut kāds labklājības rādītājs, ir attīstība lēzena, bet attīstība. Tā nav augsta. Mums ir apzinusi Rumānija, tā skaitā, mēs esam apzinuši varbūt Slovākiju, bet tā ir tiešām pati apakš. Tas mans jautājums, un to īstenībā 2015. gadā teica Vairvīķa Freiberga, viņa teica, ko mēs varam kulties kā tāda aizšauta pīle mūsu kaimiņiem no pakaļas. Un kā iemeslu viņi minēja toreiz, ka partiju daudzpartiju sistēma nesaprot un nemāk komunicēt un nejūt tautas vēlmi. Tas bija pirms 2015. gadā, tas nebija pirms 15 gadiem, atvainojos. Tas jau ir sen, šis process ir sen. Tas jautājums ir, kāpēc jūs šobrīd domājat, ka ir pienācis laiks tādam radikālam solim, kā likvidēt vecās partijas? Es tomēr pabeigšu to bildi zīmēt. Droši. Un pēc tam es atbildēšu jautājumu. Pieņemsim, ka Rinkevičs ir atradis pasaules labāko administratoru menedžeru, kuram būtu brīvs laiks, būt par premjeru dažus gadus. Nezinu, tur, piemēram, kādam māsīts no Tukuma, piemēram, 5 gadu dzīvo Amerikā, un izrādās, ka viņi ir apkopēji Ilonam Maskam nosacīt runājot, un Masks saka, jā, man ir 3 gadu kā reiz brīvs laiks, lai viņš man piezvana. Ko viņš prasīs Rinkevičam? Viņš teiks, cik jums liela tā valsts? 4 reizes lielākā Izrēla. Cik daudz cilvēku? 6 reizes mazāk nekā Izrēlā. Kāda viņam izglītība? Droši vien prasīs. Un tad viņš noteikti prasīs, bet kāda vīzija? Ko jūs gribat? Ko jūs gribat no savas valsts uztaisīt? Un tur iestāsies, man liekas, ļoti gara pauze. Jo par tādām vīzijām vispār ļoti sen neviens nav runājis. Es nerunāju par tādām ekonomistu kaut kādām ciparu vīzijām, bet tādām vīzijām, kas iedvesmo sabiedrību. Un tad mēs varbūt viņiem varētu stāstīt, ka mēs gribam, lai mūsu valstī dzīvo līksmi un dzīves priecīgi cilvēki, lai ir ģimenes ar vismaz 3 bērniem, lai visa Latvija ir vienmērīgi apdzīvota, lai atgriežās visi daudzies 100 000 aizbraucēji, lai katram pilsētniekam ir lauku māja un tādā gadā. Un tad ir tāds jautājums, kāpēc mēs esam diezgan droši, ka nekas no tā nenotiks. Nekas. Ja mēs kaut ko radikāli nemainīsim. Ko? Nezinu. Man pāris priekšlikumi ir, varbūt kādam ir vēl citi. Pirms nebija atkāpies Kariņš, jūs teicāt, vismaz nedrīkst dot varu jaunai vienotībai. Vairāk. Redziet, jūs sakat, tā ir partija, kas ir pie varas faktiski no 2009. Es domāju, ka vienotība ļoti dīvaini evolucionēja. Kā mēs atceramies, viņi sāk, kā tie bija gaišie spēki pret korumpantiem un tam līdzīgi. Es arī biju par viņiem un tam līdzīgi visi krietnie, labticīgie latvieši. Skaidrs, ka viņi bija par vienotību. Un tad laika gaitā, protams, var sakot, izveidojās kaut kas pilnīgi cits. Sākās arī ierēģņu 8 kājas, un tur jūs baigi palīdzējāt. Tie saucamies sabiedriskie mēdī, jo es pierādīšu, kāpēc jūs neesat sabiedriskais mēdījis. Pirms 5 gadiem vienotība knapi tika parlamentā, kā mēs atceramies. Pa šiem 5 gadiem visi rādītāji, visas tās tabulas ir gājuši tikai lejā, bet viņa popularitāte ir gājusi tikai augšā. Jūs esat malači. Good job.
Objektīvi runājot, viens, kāpēc īstenībā daudz brīnījās par labiem panākumiem, bija tas, ka ir, un to atzina šai studijā, starp citu, Andrejs Klemenķevs Saskaņa, kur izkrita vēlēšanās. Viņš teica, ir kara laiks, cilvēki nobalsoja par stabilitāti. Nē, bet tas, ko viņš saka, vai arguments, cilvēki balsoja par stabilitāti. To pašu premjeru, kas bija, lai nebūtu sašūpošanās kara laikā, kas ir tepat aiz robežas. Viens arguments. Covid un karš jau tā kā visur fonā, tas nav nekāds attaisnojums. Es domāju, tā problēma ir tāda, ka vienotība pa šo laiku ir kļūst par tādu grāmatvežu partiju, kur ir apspieduši visas kaut kādas iniciatīvas un kaut kādus, jūs saprot, sabiedrība īstenībā uz priekšu virza tikai 5% cilvēku, tas ir pierādīts. Tie ir dūlie cilvēki ar vīzijām, citiem vārdiem sakot, uzņēmēji, darba devēji, mazie, lielie, vidējie. Tikai šie 5% velk uz priekšu jebkuru sabiedrību. Un pret viņiem izturās tā, kā pret viņiem izturās, vai nu viņi brauc prom, vai kā. Es pat skatījos tabulu, 10 jaunie, turīgākie jaunie latviešu uzņēmēji. Gandrīz visi no viņiem vienkārši ir bagātu vecāku bērni. Tādā veidā viņiem tā nauda. Igaunijā, Tallinā es par Igauniju arī biju zinu, tāpēc, ka man bijusi sieva Igaunija, man 3 bērni arī īstenībā pusē Igauņi. Es ar Igauņu uzņēmējiem daudz runāju. Viņi vispār būvē tur blakus Tallinai tagad startup pilsētiņu. Tā ir tiesa. Bet tā pašā laikā nav arī tiesa par visiem uzņēmējiem latviešiem, kas nav ar savu darbu sasnieguši. Šai pašā studijā sēdēja Printful, mūsu vienīgā vienredža. Viens no vadītājiem, kurš starp citu teica, ka viņu kompāniju tā nodokļu sistēma vai biznesa vide principā apmierina. Varbūt var saprast, viņš vairāk darbojas globāli nekā lokāli. Jā, bet mums bija premjeras, ko viņš bija, es pa Kariņu runāju, viņš ledu tirgoja, Reirs, es saprotu, kaut ko viņam bija kaut kāds neveiksmīgs vegānu kafejnīcas biznes un tam līdzīgi. Tagad bija Uldis Pīlēns, pat koalīcijā veiksmīgs uzņēmējs, kurš neuzņēmās šobrīd atbildību. Pīlēnam vispār viņam ir intelektuālā kapacitāte kā tautsaimniekam, viņam daudz lielāka nekā viņiem tur visiem kopā. Bet viņš nenāk vadīt valdību. Es nezinu, vai tas ir tik vienkārši. Protams, ir vēl arī es varētu vēl dažus nosaukt, es nezinu, strīpnieks, biķis, bite. Īstenībā, kāpēc ne, kas hokejā to bronzas medaļu nomenedžēja? Īstenībā tas bija Viesturs Kozjovs, kurš starp citu atmodas laikā jauns puika, būtams kā menedžeris, viņš bija atbildīgs par Baltijas ceļa to posmu no Latvijas līdz Lietuvas robežai. Un tādā garā ir mums cilvēki, kas ir kaut ko, kā saka, rubī. Es saprotu, jums ir ideja, kā iesaistīt vai kā mēģināt aicināt šos cilvēkus nākt politikā, ja tas ir vajadzīgs. Tagad neviens nenāks politikā. Tagad nenāks, bet jūsu ideja ir, dibināt jaunu partiju, pagaidu partiju, kuras mērķis likvidēt visas vecās partijas. Es varbūt tā, atkapšoties. Var sakot, es domāju, ka tā lielā tā problēma, tie 3 vaļi, kas ir tā kā, dēļ kuriem ir tas aizcietējums Latvijā, kas būvē tos bebru dambjus, tās ir partijas, kas ir izveidojušās par tādām kvazi mafiozām, kaut kādām lūzeru grupām, kuri katrai savs politbirojas, bez izņēmuma visām. Tad ir ierēģi 8 kājas, un tad ir mēdī un tie arī, kas uzdodas par sabiedriskiem mēdījiem, kas viņus var sakot stutē. Un šie 3 vaļi ir vienkārši noštapējuši visu valsti. Tāpēc Latvija ir tukša, Rīga ir tukša, vienkārši bēdu leja tā ir īstenībā. Un mīļie tautieši, mīļie Latvijas iedzīvotāji, es domāju, ka te ir kaut kas jāizdomā, visiem kopā kaut kas jāizdomā. Un pirmkārt jauniem cilvēkiem, es tas noteikti nebūšu. Par sabiedriskiem mēdījiem jūs 3 pateicāt, kāda ir sabiedriskie mēdīji. Jūsu ideja ir, un to jūs esat ierakstījis sociālos tīklos, veidot jaunu politisku grupu, pagaidu partiju, kas nāk kopā un mēģina aizvest prom visu vecās. Doma gājiens bija tāds, ka, redziet, satversmē par partijām vispār nav neviens vārds. Satversmēs vārds partija vispār nav pieminēts. Tur ir pieminēts tas, ka ir vara pieder Latvijas tautai,
Nu, ka politika un tauta un sabiedrība tagad ir pilnīgi atdalīta. Var teikt, sabiedrība ir izolēta no politikas. Varam operatoriem uzprasīt, gaismotājiem. Tur tumši tā nevar redzēt viņu tās zīmes. Bet kā atgriezt varu, kas satversmē rakstīts tautai, sabiedrībai? Stāstiet, jums bija ideja. Tā viena lieta ir tas, ka, kā es teicu, tās partijas satversmē vispār nav minētas, un kā mēs zinām, pastāv vēl tāds vēlēšana, tāds modelis kā vienmandātu apgabals, kur, teiksim, Latvija tiek sadalīta 100 proporcionālās daļās, un katru pārstāv viens cilvēks. Mažoritārā vēlēšana sistēma. Starp citu, tieši tādā veidā 91. gadā tika pieņemta Latvijas neatkarības deklarācija. Tieši tādā veidā, jo pēc komunistiem toreiz bija tieši tāds bija vēlēšanas Latvijā. Un tie bija cilvēki, kas novēlēja par neatkarības deklarāciju, kuru mēs svinam tur, mājā. Jā, protams, viņu vidū bija arī interfrontisti. Es to visu labi atceros. Bet vienalga, varu tomēr mums latviešiem šeit, mēs esam vairāk vienkārši tā. Lūk, bet normālā veidā pie tāda vēlēšana modeļa atgriezties ir neiespējami, tāpēc, ka mūsu Latvijas partijas viņas drīzāk nošausies nekā atdos šādu iespēju. Tas vienkārši labprātīgi nekad to nedarīs. Tāpēc man radās vienkārši tāda ideja, kā ar vīrusu cīnās. Iedzen iekšā vēl jaunāku vīrusu, kas viņus visus iznīdē. Un ka vienkārši radīt vienu pagaidu, kaut kā tas pat fake partiju, kas iet uz nākamajām vēlēšanām tikai ar vienu programmas punktu. Izmainīt vēlēšanu likumu. Satversme nav jāmaina. Ir jāmaina. Nav. Mums ir 5. un 6. pantā teiks, ka mums ir proporcionāls vēlēšanas sistēmas. Tas ir kā to interpretē. Tas ir tieši tā, pēc vēlēšanas sarakstiem. Proporcionāls var arī būt. Par viengabā mažoritāru sistēmu, jebkurā gadījumā. To var izdarīt labi. Ir partija, kurai programmai tikai viens punkts. Protams, ar noteikumu, ja viņiem jādabūt tas 51. Viņiem nevajag 2/3, lai vēlēšanu likumu mainītu. 51 viņiem jādabūt vairākums. Viņi pašā sākumā šo lietu izdara, likvidējās un atkal jauns vēlēšanas pēc jauniem noteikumiem jau. Tāds variants vēl būtu apspriežams. Tai būtu jābūt ļoti jaudīgai partijai, kas varētu dabūt vairāk nekā 50%. Ziniet, reizē tas būtu arī tā kā referendums, jo pateicoties vienotībai, referendumu Latvijā vairs nekad nenotiks. Jo Sovietas laikā uztaisīja to likumu, cik es saprotu, ka referendumu jebkādu taisīt ir vienkārši nereāli Latvijā. Vienkārši, viņi ir izdomājuši visus veidus, kā tauta vienkārši nepielaist pie varas. Figurāli jūs teicāt, tur jābūt tādiem cilvēkiem kā Andrim Keišam, Kristipam Porziņam. Tāpēc es pateicu, ka, ja taisa tādu partiju, cilvēki jau zina, ka viņiem nebūs tur jāsēž 4 gadi. Andris Keišs zina par to ideju? Man liekas, jo viņš arī nolaikoja to. Un līdz ar to tādai pagaidu partijai, kas ir tikai vienreizējā lietošanai, tur varētu iesaistīt arī cilvēks, kas pavalk pārējo sabiedrību. Jo viņi tad pēc tam var iet mājās un atgriezties pie savām lietām. Labi, pieņemsim, viņi izdara savu, ir savēlēti šie 100 deputāti šādā veidā. Kur ir garantija, ka tie būs labāki, vai ka šī vēlēšana sistēma, viņai arī īstenībā ļoti daudz trūkumu, par to droši mēs tagad neanalizēsim. Garantijas vispār, bet kas tagad notiek? Tagad notiek, parlamentā sēž vai tie partiju, tie politbiroji, un tad tie puse vēl garīgi atpalikuši cilvēki. Parlamentā? Parlamentā? Jā. Jā, mēs runājam par vienu to pašu parlamentu. Kur ir garīgi atpalikuši cilvēki? Tādā ziņā es atvainojos, varbūt, tur es nezinu. Bet cilvēki, kas vienkārši, pilnīgi random cilvēki kaut kā, ja būtu mažoritārā vēlēšana sistēma, katrā tur Skrundā, Valmierā, Jūrmalā, visi zinātu to vienu, kas viņus pārstāv. Starp citu, jūs tur nepareizi sākumā pateicat, ka es gribu likvidēt partijas. Nē, neko tādus neteicu.
partijas, es neesmu Talibāni, likvidē partijas. Un, piemēram, es esmu klasiskais liberālis, starp citu. Nu, tajā, kā pirms 20 gadiem sapratu, liberāļus. Nevis nacionāli konservatīvs? Vai... Es esmu klasiskais liberālis, un tagadēļ liberāļi ir uz aizliekšanu, viņiem baigais naks, bet es esmu pret aizliekšanu. Un partijas noteikti nevajag aizliegt, ja viņi grib, viņi var tur dzīvoties. Bet vēlēšanās piedalās konkrēts cilvēks, nevis partija. Nu, un ja runā pavisam nopietni, tāda sistēma varētu arī Latvijā būt, bet... Jūs varat iedomāties, kā 100 deputāti Latvijā vietā, kur īpaši vietā, kur, kā jūs pats sakat, cilvēki, kas nav pieraduši dzīvot ciematos, kolektīvi pieņem lēmumus ar ļoti lielām grūtībām. Kā šie 100 deputāti izveidos vairākumu kaut vienā jautājumā? Nē, nu redz, piemērs ar to deklarācijas pieņemšanu. Jā, tas ir vienu lielu notikumu priekšā. Protams, visi ir gatavi uz daudz ko. Bet tajā ļoti nogurdinošajā, rutinētajā darbā, ko sauc par politiku. Es saprotu, pazemojoši tas, ka kā nu tā visās valstīs var, viņiem tās partijas tomēr produktīvi darbojas, un latviešiem redz nevar. Es esmu par to domājis, nu, bišķi ir pazemojoši tas to atzīt. Ļoti iespējams, ka latviešiem nav mentāli attīstīt spēja vienoties par kopīgu labumu. Vienoties par kopīgu labumu. Es divreiz atkārtoju šo teikumu. Tas pat latviešu smadzenēm skan kaut kas dīvains. Ne, nu, droši vien, ja būtu ļoti laba spēja vienoties par kopīgu labumu, tad būtu vienalga, kāda ir vēlēšana sistēma. Tad to varētu izdarīt vai parlamentāri, vai proporcionāls, vai mažoritārs, vai jaunas vēlēšana sistēmas. Ka tur ir viens cilvēks, un viņš vienkārši, ja viņš kaut ko salaiž, var sakot, tūtā, tad viņš jau tā normāli vairs pa pludmali nepastaigās. Nu, tas būs savādāk. Labi, pieņemsim. Var sakot, visi tie, kas šeit salasīja to, kā tas ir noticis tur Musolīni un citos laikos, kas ar labiem mērķiem, bēgot no sociālisma, aizliedza partijas, nāca pie varas un nodibināja autoritārs režīms, nekas nav kopīgs. Neaizliedz partijas. Un es zinu, ka tas parastais triks, ko izdarīja, viņš ir tur, tas ir izdevīgs Šlesaram un kaut kur tam līdzīgi. Uzreiz pasaku, es uzskatu Šlesaru par Latvijas drošībai diezgan bīstamu cilvēku. Ņemot vērā viņa sentimentus pret Krieviju. Es nezinu, viņš ir ļoti šiverīgs, tas ir forši, mēs zinām, ir Baltika un tā, bet viņš varbūt varētu sadedzināt Krievijas karogu publiski pie Krievijas vēstniecības, un tad mēs viņu savādāk skatītos. Bet, un jūs domājat, ka viņi neievēlētu mažoritāras sistēmas ietvaros? Ne, ļoti iespējams, ka viņi ievēlēs arī, bet viņš arī pārstāv Latvijas tautu. Un viņš ir ļoti bīstams Latvijas valsts, kā jūs sakat. Bet tur būtu 100 cilvēki, un viņi, es domāju, viņi tādus riskus izlīdzinātu. Starp citu, pirms vēlēšanām par mažoritāru vai šo vienmandāta apgabalu sistēmu ieteica, un par to balso Rozļiko partija. Viņi saka, ka tādu Latvijā vajag. Jā, tā kā jums ir arī... Jūs gribat man parunāties par Latvijas drošību, es atvainojos. Jūs tagad, ka šajās dienās viņi taisās pa premjeru ielikt cilvēku, kas 6 gadus iekšlietu ministrija atbildēja par austrumu robežu, mēs parunāsim par drošību. Mums jaunajā Rīgas teātrī ir 2 meitenes, 2 aktrises, kas vairāk kā gadu zemesardzē iet cauri viņas tai pašai robežai, ko tā dāma no Vienotības kopā ar savu premjeru, finanšu ministru un nekustamiem īpašumiem, tā arī nav uzbūvējuši. Un tās mūsu aktrises, viņas man stāsta, viņas zemesardzē, to tik sievietes sapratīs, viņām ir, es nezinu, menstruācijas laikā caur netīriem purviem jālien. Un tur ir cilvēks, kas vai nu sabotēja, vai aiz nevīžības neko neizdarīja, lai tā robeža būtu sakārtota. Un viņi tūlīt būs premjers. Ziniet, ko? Tie, kas nezinu, Ebika Siliņa bija... Ejiet jūs turpat, kur Krievu kuģis aizgāja. Ir bija iekšļietu ministrijā strādāja. Jūs būtu sabiedriskais mēdījis, jūs šajā studijā pie šām smukām dekorācijām taisītu diskusijas un purinātu tos cilvēkus, kas ir atbildīgi par austrumu robežas izgāšanu. Jā, Hermaņkungs, es esmu vaicājis vairākiem pēc kārtas iekšļietu ministriem par to, kāpēc tik lēni un neviens nav atbildīgs. Ne, viņi ir atbildējuši to, ko viņi ir atbildējuši, un tā mums tie procesi notiek. Bet varbūt vajag kaut kādu paraugu prāvu uztaisīt. Nu, tā pa īsti. Jūs šobrīd aicināt uz vienu paraugu vēlēšanām? Es vienkārši domāju, jūs esat radījuši tādu sistēmu, kur neviens nav atbildīgs.
Lielākā Latvijas problēma ir pēc ierēdniecības ir līderības trūkums. Jo cilvēki ir atradinājušies vispār no tā, ka ir atbildība. Ka kāds par kaut ko atbild. Jums ir idejas, kā šos līderus, ja Latvijā tādi ir pietiekamā skaitā, dabūt politikā, kur, kā jūs teicāt, nevalda tā vide, kas veicina ierasties, saglabāt labu tēlu, saglabāt labu reputāciju, tāpēc, ka visi baidās no tiem līderiem. Es domāju, tas jaunais prezidents, viņš ir, es tikai saprotu, viņš visu mūžu, viņš neko pats tā kā ar savām idejām nav nopelnījis, visu mūžu saņēmis ierēģi vai politiķa algu. Cik es dzirdējis, viņš vispār visu mūžu pie mammas ir dzīvojis, tikai tagad uz Jūrmalas rezidentu pārvācies. Mums ir ļoti grūti spriest, kādas ir viņa administrātoru un menedžeru dotības, tāpēc, ka ārlietu resorā, protams, tur nav kur tā kā riktīgi izpausties NATO un es valsti. Kaut gan, starp citu, Lietuvas ārlietu ministrs parādīja spējas uz inovācijām. Viņi sāka Viņi nostājās Taivānas pusē, līdz ar to izsaucot Ķīnas uguņus, bet tagad Lietuvā ir Taivānas tehnoloģijas. Tā iniciatīva nāca no ārlietu ministra. Ko es gribu pateikt? Iespējams, ka Rinkevičs ir brīnumi jauks cilvēks. Mēs neesam pazīstami, bet nav riktīgi tāda ticība, ka viņam ir tādas, ka viņš šajā situācijā sapratīs, ka godīgi sakot, es neticu īstenībā prezidentam, kurš dziesmu svētkos vispār no lapiņas, kuriem jālasa ir. Kurš savai tautai nevar normāli kaut ko pateikt bez lapiņas dziesmu svētkos. Respektīvi, tas, kas valsts prezidentam jūsuprāt, tā ļoti konkrēti būtu jāsaprot, nedot varu jaunai vienotībai. Šajā gadījumā. Tas ir tas, ko jūs šobrīd sakāt. Kas ir viņa pilnvarās, kā valsts prezidentam? Ja vienotība pie Šprīces ir no 2009. gada, tur bija pa 3 gadu pa vidu bija Kučīnskis, saprot, no zemniekiem. Pa šo laiku viņi bijuši pie teikšanas, viņiem bija finanšu ministrs, viss. Ja valsts ir tādā pakaļā kā tagad, tad ir jādara kāda vienotība, ko jūs vispār smējaties? Tad valsts prezidentam būtu jādara kas? Šobrīd. Tieši šobrīd es domāju, ka varbūt to kaut kādu ugunsgrēku varētu mēģināt dzēst ar kaut kādu tehnisko premjeru. Ko mēs zem šī vārda saprotam, kādu, kuram ir kaut kāda, ko es atvainojos par rupjiem vārdiem, vīzija, kuram ir kaut kāda bilde, un kuram ir kaut kādas, var sakot, menedžera spējas, kas, es jau dažus uzvārdus nosaucu, noteikti ir vēl. Skaidrs, tehniskais premjers. Viens neliels video fragments no tā, ko jūs par politiku, par situāciju, par vēlētājiem teicāt pēc 12. Saeimas vēlēšanām 2014. gadā. Atsauksim atmiņā pāris ideju, pāris domu graudu, lūdzu video. Latvijā, diemžēl, maz izglītotais vēlētājs ir lielā skaitā. Turklāt, kā pierādījās, ka 40% Latvijas pilsoņu ar vēlēšanas tiesībām vispār ir bez smadzenēm. Viņu smadzenes atrodas, pastāvīgi atpūtas režīmā, par ko liecina viņu neierašanās uz vēlēšanām, jo nepiedalīties tādā veidā valsts vadīšanā, tas liecina par to, ka viņu, var sakot, viņus mēs vienkārši uzreiz noliekam malā. Ja viņi būtu atnākuši tām vēlēšanām, tad varētu būt liels ziepes, tāpēc, ka viņi ir iracionāli. Viņi nepadodas, loģikai. Viņi var sekot visādām psihiski nelīdzsvarotām un ezotēriskām personībām, un līdz ar to mēs varētu beigās nonākt pie tādas koalīcijas, ka visiem būtu mutes vaļā. Tāpēc, protams, tad ir problēma, ko darīt ar tiem mazizglītotiem vēlētājiem, kur tomēr briesmīgi grib piedalīties vēlēšanās. Kā jūs domājat, par ko viņi balsoja? Skaidrs, ka par ko viņi balsoja. Par ko? Viņi balsoja par Sudrabu un par Artu Skaimiņu.
Tas bija 2014. gads. Jā. Nu, par vēlētājiem runājāt skarbi. Jūs tagad runājat par tautvaldību un to, ka tajos 100 apgabalos šādā veidā mēs dabūsim kvalitatīvāku parlamentu. Jūs esat mainījis domas par mūsu vēlētāju lemtspēju, spriestspēju? Ne, ja man personīgi ļautu izvēlēties, es tagad pateiktu savādāk. Es domāju, ka vēlēšanās vajadzētu piedalīties tikai tiem pilsoņiem, kas maksā nodokļus. Kādreiz vēl teicāt tikai tiem, kam augstākā izglītība? Jā, bet es esmu vīlies šajā teorijā. Tie, kas maksā nodokļus, es teiktu. Kāda mūsdienās augstākā izglītības atvainojos? Kas maksā nodokļus? Atkal valsts sektors, sabiedriskais sektors? Kauču, tomēr, ne tikai, protams. Jā, Jā, sapcīt, es gribu uzreiz pateikt, ka valsts teātra, piemēram, visu, ko mēs saņemam no valsts dotācija, mēs visu vismaz tikpat daudz atdodam atpakaļ nodokļos. Jā, un sapcīt, ļoti svarīgi, ko es gribu pateikt. Ļaujiet man šo pateikt, ka tas, ko es tagad te prātuļoju, tās tikai mans personīgās domas un nepaturiet to ar Jauno Rīgas teātri. Mums teātrī gan darbinieki, gan skatītāji, katram tur savi politiskie uzskati, tur viss spektrs noteikti ir. Un tam nav nekāds sakars, ko es tagad runāju. Tas dažādas lietas. Jā, tas ir skaidrs. Jūs esat ļoti bieži izteicies par daudziem notikumiem un procesiem. Jā, vienkārši man nepatīk skaisti klusēt, ar to es atšķiros no citiem. Citi dodas priekšroku skaisti klusēt. Labi, bet ja nenotiek nekādas izmaiņas, un jūs, prāt, ir nepieciešams Latvijas politikā kardinālas izmaiņas, kādu ceļu, vīziju jūs redzat, kur Latvija aiziet? Jūs teicāt, tā ir pašiznīcināšanās. Vai jūs arī vienmēr sakat, vispirms es lieku priekšā pesimistiskāko scenāriju? Un tomēr? Mūsu mīļā un skaistā Latvija nīkst laukā. Kā jau es teicu, viņi vienkārši, pat fiziski viņi paliek tukši. Ļoti iespējams, ka manai dzīvē vēl pietiks. Bet es visvairāk brīnos par jaunajiem. Kāpēc? Es saprotu, ka mūsdienās, ja kādam kaut kas nepatīk, neviens jau ielās neiet. Vienkārši nopērk lidmašīnas biļeti. Vēl jau vairāk latvieši nekad ielās neies. Viņi neies kā francūži vai tur gruzīni. Latvieši nopirks biļeti. Viņi neies ielās, bet, kā jūs arī pats esat teicis, tad, kad ir tie ļoti kritiski brīži, tad viņi izdara pareizo izvēli un izdara aktīvi pareizu izvēli. Acīm redzot, viņi nejūt, ka tāds kritisks brīdis ir pienācis. Jūs ziniet, tā kā es pagājušajā nedēļā nācu klajā ar dažām savām šiem idejām, ļoti daudz cilvēku man atbalstīja. Un tur starp viņiem bija arī viss spektrs. Tur bija sākot ar uzņēmējiem un no Rikstena, kur arī nebaidās runāt skaļi, jo kultūras cilvēki baidās runāt. Tā mums Latvijā ir. Jā, viņi izvēlas skaisti klusēt. Kas būs tālāk? Jā, redzēsim. Es brīnos tiešām par jaunajiem, ka viņi kas mums ir tā partija, tie, kas vienotības fārnu klubs. Grūti audzināmie tie, progresīvie. Labi pateicis. Viņiem ir, viņiem it kā azarts ir, bet viņiem tās, saprotu, tās arī ir problēmas, bet tās ir pseido problēmas salīdzinot ar to, kas tagad notiek ar valsti, ar valsts nākotni. Kādā ziņā jūs domājat pseido problēmas? Kuras viņi izvirz priekšplānā kā savas prioritātes? Tur ir diezgan gara programma. Tā ir tomēr tāda, kā saka, ārkārtīgi kreisa un prokrieviska partija, kuri visu laiku, var sakot, viņi rūpējās par upuriem un, var sakot, galvenais būt dzīvē ir upuriem.
Nu, kādiem upuriem vajag saņemties un vajag, es negribu, var sakot, sākt, bet te vajag aktīvu rīcību, nevis, jā, bet es saku, es tas nebūšu, es nevaru politiku nodarboties, es gribu taisīt izrādes, un man nav ne tā veselība, ne tas vecums, lai to darītu. Es nevienam te arī neuzbāzos, kā jūs zināt. Es nekādas preses konferences nerīkoju. Mēs jūs uzaicinājām. Es vienkārši dažreiz ierakstu kaut ko savā Facebookā, un tad es skatos, tas ir portālos tur iekšā, un jūs man uzaicinājāt tagad. Es nevienam neuzbāžos. Ļoti jauki. Es domāju, ka jūs esat sadzirdēts, un droši vien daudz, un tad daudz var izvērtēt, cik pamatoti, cik nepamatoti, cik var ņemt vērā kādas idejas no tā, ko jūs sakat. Varbūt esat kaut ko pamodinājis. Mīļais Gundar, es ļoti lūdzu, lai jūs kļūstat par sabiedrisko mēdīju. Šeit vajadzētu notikt šī sarunā. Vismaz 5. reizi, Hermaņkungs. Paldies jums par piedāvājumu. Tagad TV24 drīzāk var sakt par sabiedrisku, nevis jūs. Šeit vajadzētu notikt visām šīm diskusijām, visiem šīm sarunām. Katram raidījumam savs formāts. Te šobrīd runāju ar jums, starp citu. Jā, bet es jūs uzaicināju. Jūs dažreiz, es zinu, ka jūs dažreiz uzaicināt tā kā oponentus. Atgriezīsimies, es jūs uzaicināju kā oponentu vai kā cilvēku, kur viedoklī mēs un Latvijas skatītāji labprāt ieklausītos. Tas šobrīd notiek tiešajā eterā. Forši. Un es ceru, ka tas nav teātrs. Nē, nav īstenībā. Vai Čulpana Hamatova arī jaunajā sezonā spēlēs? Tas ir nopietns jautājums, jā, jaunajā Rīgas teātrī. Un kā viņai iet? Šos arī nolika valodas eksāmenu, 89 balles, tā viņa man teica. Ja es pareizi atceros, tas līmenis, kas saucās A2, es nezinu, ko tas nozīmē. Šodien mums bija pirmais mēģinājums citu jaunā izrādēji, kas sauksies Kurlmēmo zeme, kur viņi visu izrāda no sākuma līdz beigām runās latviešu valodā. Kā viņai iet? Kā viņai iet, jūs zinat, tur traki, ja tur, piemēram, pagājušajā nedēļā tur viņi izdomāja jaunu triku, viņi sāka indēt nost kaut kādas opozīcijas, kādas pārbeidzējas tur. Paldies Dievam, ne fatāli, bet vairāk žurnālists Krievu, kas ir tagad Eiropā, tika indētas un, jā. Jūs kādā intervijā sakāt, ka tie, kas pārmet, kāpēc ar Čulpanu Hamatovu sadarbojaties, jūs teicāt, ka ir jādibina kontakti ar tiem cilvēkiem, ar kuriem mēs runāsim kādreiz. Jā, es gribēju pajautāt, jūs teicāt par žurnālistiem, kur jūs velkat to robežšķirtni? Robežšķirtni, atceramies gadījumu ar Dožģi, arī žurnālisti, arī kā opozīcijā varēja, bet tas gadījums bija tāds, kad visi, un arī jūs teicāt, nē. Un viņi šonedēļ kā reiz aizbrauc, tikai šonedēļ, un es joprojām uzskatu, ka tas bija pareizi. Starp citu, es atvainojos Rinkevičam, tā bija, starp citu, viņa ideja, un īstenībā es novērtēju kā galīgi nesliktu ideju. Viņš, manuprāt, kā ārlietu ministrs, viņš izdomāja, ka uztaisīt Latviju par tādu hubu Krievijas opozīcijas presē. 250 žurnālisti, ja es nemaldos, atbrauc pagājušu vasaru. Tā bija viņa ideja, un tobrīd viņa likās, forša ideja, jo likās tūlīt Puķins kritīs, un tad mēs būsim, var sakot, kā saka, galvenie palīdzētāji un tam līdzīgi. Bet, sanāca tā kā sanāca, un es toreiz arī biju viens no tiem, kas sita bungas un teica, ka nē, labāk, ka tomēr, lai viņi brauc prom. Un man bija, kad bija skaidrs, ka viņi sāks maisīties Latvijas iekšpolitikā, jo vienkārši es padomāju, mums jau tagad ir jūra ar nelatviešiem, par kuriem mēs joprojām nesaprotam, kurā pusē viņi ir. Visas saskaņas un tagad elektorāts un Roslika un Šlesera elektorāts. Mēs joprojām nezinām, kurā pusē viņi ir. Un protams, ka šie Maskavas žurnālisti, viņi lietu saskaņas dzirnavām, tas skaidrs. Tā, ka es domāju, labi, ka viņi aizbrauc. Man starp citu, ka toreiz tas notika, man bija telefona saruna ar Ģimu Rātovu, kas vēl pazīstams kā Nobelprīzes laureāts, jo mēs jau agrāk bijām pazīstami. Un mēs šo lietu izrunājām, viņš teica, jā, iekšpolitikā maisīties
Tā bija kļūda, un mēs to nedarīsim. Piemēram, Novai Gazeta, Eiropas, kas turpina strādāt, kopš tās reizes mēs zinām, ka neviens nav pārkāpis šo līniju no tiem atbraucējiem žurnālistiem. Pavisam pirms kara sākuma, tas nebija ilgi, jūs Ksenijai Sobčakai teicāt intervijā atbildot jautājumu, ko jūs domājat par Putinu, tad, karš vēl nebija sācies, bet jūs teicāt labi, ka ir Putins, nevis kāds daudz briesmīgāks. Jūs zināt, tad, kad toreiz Zatlers Puķinam dāvināja hokeja krēku, neatceros Latvijas vai Rīgas Dināmo formu, kas bija viņa administrācijas vadītājs? Rinkēvičs. Kad Vairvīta Freiberga brauc uz 9. māju, uz Maskavu un tam līdzīgi. Ko jūs man tagad sāksiet? Tas, kas bija pirms kara, tas viss, protams, bija... tas bija starp 14. un 22. Bet es atceros to interviju ar Sobčaku. Es atceros arī toreiz, ka viņi man prasīja, kas man vairāk nepatīk, Merkel un Putins, un es uztaisīju tādu nepieklājīgu pauzi. Tas bija nākamais jautājums. Un joprojām es uzskatu, ar Puķinu viss skaidrs, viņš ir tāds acīm redzamais evil, ļaunums. Bet Merkele, kā mēs tikai tagad to uzzinām, 12. gadā tieši Merkele bija tā, kas nobloķēja Ukrainas iestāšanos NATO. Bils Klintons pat atzinās, ka Merkele bija tā, kas nobloķēja. Un ja Merkele nebūtu nobloķējusi, Ukraina jau 12. gadā būtu ceļā uz NATO un nebūtu šie 100 000 mirušo cilvēku. Nemaz nerunājot par Brexitu, kas tajā vasarā notika ar 52%, un kurus točā Angļi. Tos 2% es esmu pārliecināts, viņi veltīja Merkelē. Jums bija izrāda Velbeka pakļaušanās un esat teicis par Eiropas vecās civilizācijas bojāeju neatgriezenisku. Kā jums šķiet, vai tas, kas ir noticis Ukrainā, ir atmodinājis kaut ko Eiropā, kas var mainīt lietu gaitu un atmodināt kaut kādas jaunas vēsmas, jaunas enerģijas? Bez šaubām tas jau ir acīm redzams, jā. Tas acīm redzams, viss ir savādāk tagad. Un arī politiķiem ir pilnīgi citi standarti tagad. Un par bēgļiem es arī neesmu mainījis savas domas. Nevajag mums tagad no Vidusāzijas, lai brauc ar taboriem un ģimenēm. Kā būtu, ja mūsu politiķi izdomātu, kā dabūt atpakaļ tos dažus 100 000 latviešu? Cenšas jau. Kā būtu, ja katra partija savā programmā raksta iekšā, ka ir vajadzīgs un ir vajadzīgi apstākļi. Kāds atbrauc, apskatās, aizbrauc atpakaļ atkal. Kāpēc nav tie apstākļi? Kāpēc nav tie apstākļi? Mēs jau sākumā par to runājām. Kaut kā klibojam, kā aizšaut pīli. Lēni uz priekšu. Valsts ir, vienkārši Latvijā ir par daudz valsts. Valsts īstenībā jāatbild par tikai dažām lietām. Drošība, aizsardzība, izglītība, veselība, ceļi, teātri, nezinu kas. Un viss nevajag, mums ir vienkārši pārāk daudz tās valsts. Es saprotu, ka mūsu kārtīgie ierēģi, kas arī noteikti ir labi cilvēki, viņi vienkārši ir aizpildījuši to visu telpu, ko ierēģi momentā aizpilda, un ka mums ierēģi dara to pašu apjomu, ko tādā Francijā un lielajās valstīs, bet vienkārši mēs esam maza tautiņa. Mēs nevaram atļauties, ka mums puse no mūsu iedzīvotājiem ir ierēģi. Labi, mēs varam visi kļūt par ierēģiem un saņemt ierēģu algas. Daram tā. Ašarānis tagad domā atrisināt situāciju, paaugstināt nodokļus. Viņa liela daļa, arī jūs teātris skatītāji, arī ierēģi un visi citi. Mums pavisam maz laika bija, man diezgan daudz jautājumu par teātri, bet daudz nav palicis. Jūs atgriežaties šo sezonu jaunajā vai vecajā, izremontētajā ēkā, solījāt beztermiņu streiku un vairs nepublicēt un neizrādīt pirmizrādes vecajā, šobrīd pārtraucāt. Acīm redzot, kāpēc? Tāpēc, ka saņēmāt solījumu, ka būs beidzot. Jā, tas streiks savu funkciju uz to brīdi izpildīja. 7 gadi tas viss notiek. Es ļoti atvainojos, bet jāprasa, kāpēc 7 gadi, jo es domāju, tas ir tāds kārtējs vienotības meistars ticis, jo viņam bija finanšu ministrs, kas atbild par nekustamiem īpašumiem un var sakot, atkal ierēģi sapinās meistarībā. 7 gadi!
tāds labs dzīves posms. Godīgi sakot, ja mums toreiz būtu kāds teicis, ka būs 7 gadi vismaz jāgaida, es domāju, ka mēs arī 7 reizes padomātu, vai mums vajag to remontu. Jūs no 1997. gada esat mākslinieckais vadītājs. Latvijā tas nav vispār māksliniecisko vadītāju, bet tas ir tāds vērienīgs skaitlis. Joprojām ir interesanti vadīt teātri. Šobrīd, tad, kad es esmu to studentu kursu paņēmis, un tagad pats galvenais ir tā atgriešanās mājās, protams, ir ļoti, ļoti liels entuziasms. Es nezinu, cik ilgam laikam man viņš būs, bet šobrīd viņš ir, jā. Es lasīju pēdējais jautājums. Lasīju jūs dienas grāmatu ļoti interesanti. Sarakstīt gan pirms vairākiem gadiem, 2015. 16. gads par jūsu braucieniem uz Eiropu un viesizrādēm un visiem skandāliem ar jūsu izteikumiem tā tālāk. Bet viena frāze, kas man arī uzrunāja īstenībā, un jūs teicāt tā, ka jūs vertikāli vai horizontāli, pareizāk sakot, pasauli esat iepazinis līdz mielēm. Jūs visu zināt. Bet tajā vertikālā dimensijā, tur gan jūs esat iestrēdis un netiekat nākamā līmenī, un gandrīz katru dienu par to jādomā. Tas bija pirms 5-7 gadiem. Kāda tagad ir sajūta? Kādu pagriezienu jūs uztaisiet? Tas jau tā kā Rīgas laikā gandrīz. Nu jā, tas ir... Tas, es domāju, ir tas izaicinājums, kas mūsu vecumā cilvēkiem ir, jā, par to vertikāli. Izaicinājums turpina būt. Herman kungs, liels paldies. Es ceru, ka jūs nevainojaties. Jūs prasījāt benzīnu. Protams. Paldies, liels paldies par sarunu. Lai viss izdodas jaunajā sezonā jums un arī jūsu konkurentiem, visiem Latvijas teātriem. Paldies. Re! Viss ēters ir te!